Re, viss ēters ir te! Bet aizdomās par ļaunprātīgu dienesta stāvokļa izmantošanu, dokumentu viltošanu, nelikumīgu akcīzes preču apriti lielos apmēros, kā arī par noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizāciju. Valsts ieņēmuma dienests aizturējis 5 šīs iestādes darbiniekus, kā arī 3 privātpersonas. Aizturēšanas veiktas 2 krimināla procesos, ko izmeklējusi vidi iekšējās drošības pārvalde kopā ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju. Izmeklētāji uzskata, ka aizturētās personas īstenojušas nelikumīgas darbības saistībā ar atsevišķiem komersantiem piedrošu akcīzes preču iznīcināšanas procesu. Vidi norāda, ka 3 no 5 darbiniekiem paši uzrakstījuši atlūgumu, kas gan viņus neatbrīvo no atbildības. 2 darbinieki ir atstādināti un viņiem piemērots drošības līdzeklis – arests. Šis ir rezultāts pēdējo 3 gadu laikā veiktajiem pasākumiem, lai stiprinātu iekšējo kontroli. Dažādu koruptīvu darījumu izskaitļošanai un attiecīgi arī vainīgo pieķeršanai. No vienas puses, protams, ir skumji apzināties, ka joprojām šādi cilvēki ir strādājuši valsts ieņēmuma dienestā. No otras puses var paust gandarījumu, ka šis kādreiz rūpalas ir izskausts un tas vairs nav iespējams. Dienestā norāda, ka izmeklēšanā veiktas 15 kratīšanas izņemtas vairāk nekā 1900 alkoholisko dzērienu pudeles, kā arī liels daudzums skaidras naudas.